Re, viss ēters ir te! Upju baseina apgabalā labā ekoloģiskajā kvalitātē ir tikai 8% upju. Arī nesen apsekotajā Aucas upē ekoloģiskā kvalitāte esot zema. Visā tās garumā ir cilvēku radīta aizsprosti, bebru dambi un piesārņojums no lauksaimniecības zemēm, kas veicina upju aizaugšanu un zīvju populācijas samazināšanos. Vairāk nekā 80 km garā Aucas upe, kas tek caur Dobeles un Jelgavas novadiem, vēsturiski esot bijusi zivīm bagāta, bet tagad zivis esot tikai lejtecē. Jā, šeit pat Aucas upītē ļoti labi ķerās zivis, gan līdakas, un ir dzirdēts, ka pat lašs un visādi citas zivis, tā kā šeit labi var noķert. Tikmēr Krimūna pagastā uzrunātie teica, ka viņu teritorijā Aucas upi grūti pat par upi nosaukt, kur nu vēl cerēt, ka tur būs zivis. Pīt tur nav, tur tikai tādi. Kur varbūt aiziet noskolas kājas. Agrāk tad. Kādu bija? Nu kā, agrāk līdz krāsiem pilna bija, ka nesauka tie, ka nebija tas kroņautas dambas. Ā, tad pēc tā dambi viņa aizauga? Jā, jo ūdens līmenis tāds brīžiņi, ap brīžiņi man čibiņi var pāriet pāri. Būtiski ietekmi uz Aucas upes hidromorfoloģisko kvalitāti un zivju populāciju atstāja trīs uzbūvētie lielie aizsprosti, bet uz zivju migrāciju arī šis mazais aizsprosta paliekas šeit nākotnes ciemata centrā. Kā dzīst Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra eksperti, kas kopā ar projekta partneriem pilnībā apsekojuši četras upes, tostarp arī Aucas, līdztekus cilvēku un bebru radītajiem aizsprostiem, nemazāku ietekmi uz ūdens kvalitāti un zivju daudzveidību atstāja arī īpaši Zemgalē attīstītā lauksaimniecība līdzās upei. No vienas puses dabisks process, no otras puses, ja mēs mēslojam, protams, tas apjoms nāk arvien lielāks upē. Un, protams, pastiprināt šo te barības vielu ieplūde mums veicina to, ka mūsu upes un arī ezeri pastiprināti aizauga. Lai situāciju mainītu, upes ir regulāri jātīra. Tomēr, kā rāda pieredze, upju tīrīšana augsto izmaksu dēļ notiek tikai pa mazam posmiņam. Tādējādi vajadzīgais efekts īsti netiek sasniegts. Eksperti RTV stāsta, ka galvenais būtu atrast iespējas samazināt barības vielu iekļūšanu upē. Kontrolētā drenāža, tātad, kas maina regulē ūdens līmeņus grunts ūdeņiem, ir buferi joslas, kas arī varētu būt gan bieži dzirdēts, bet varbūt Latvijā netik bieži piemērots plašās teritorijās. Ja mēs runājam par nelieliem grāviem, noteikti grāviem, tad mēs varam teikt arī ir dažādi, teiksim, videi draudzīgi risinājumi meliorācijas sistēmās, bet tur jāskatās, vai tās ūdens teces nav interesantas arī migrējošām zivīm. Lielas cerības upes ekoloģiskā stāvokļa uzlabošanā tiekot liktas arī uz Eiropas Savienības nosprausto zaļo kursu, kas samazinās minerālu mēslu lietošanu un to nokļūšanu upēs. Pēc ikgadējā valsts monitoringa datiem Zemgalē labā ekoloģiskā kvalitātē esot tikai 8% upju. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Vidzemes televīzija.